1989. gadā Inta Kušnere kļuva par Lucas galvenās bibliotēkas direktori. Ar aizrautību un lielu atbildību vadīja šo iestādi 34 gadus. Viņa vienmēr ir gājusi vienā solī ar laiku, meklējusi jaunas darba formas un metodes, lai bibliotēkās ieviestu ar vien aktuālākus jauninājumus. Intas vadības laikā varam īpaši izcelt 3 svarīgus bibliotēkas vēsturē ierakstāmus notikumus. Ludzas pilsētas galvenajā bibliotēkā sākās datorizācijas ēra. Bijušajā mūzikas istabā tika izveidots sabiedriskās pieejas interneta punkts, kas tika īstenots ar Sorosa fonda un pašvaldības atbalstu. Lai nodrošinātu šī punkta darbību, bibliotēka iegādājās 3 datorus. Bibliotekāris piedalījās speciālos apmācību kursos Rīgā, lai varētu palīdzēt apmeklētājiem izmantot internetu un orientēties tā plašajā informācijas laukā. Papildus tam tika ieviesta bibliotēku programmas Alisa sistēma, kurā bibliotekāris sāka ievadīt informāciju par bibliotēkā esošajām grāmatām elektroniskajā katalogā, tādējādi nodrošinot jaunas iespējas lietotājiem un padarot grāmatu meklēšanu ērtāku. Arī turpmāk bibliotekāriem tika piedāvātas dažādas apmācības un pilnveidošanās iespējas, lai sekotu līdzi tehnoloģiju attīstībai un uzlabotu bibliotēkas pakalpojumus.